neglītais pīlēns. Reiz dzīvoja trīs skaisti pīlēni un viens neglīts pīlēns. Skaistie pīlēni viņu apsmēja. Viņš ir neglīts. Viņš sāka raudāt un devās prom. Es viņam nepatīku. Tad viņš gāja cauri mežam. Sastapa mednieku. Maziem pīlēniem pāri darīt. Atnāca gulbis ar cālēniem. Pīlēns aizlidoja un kļuva par skaistu gulbi. Emīls Tomas, Paula Lisa, Roberts.